Tu var būt tāds, kāds tu esi, un ne citāds. Katrs no mums, es un tu, tu nevari ilgi izlikties par to, kas tu neesi. Tu vai nu esi, vai nu tu neesi. Tu esi tas, kas tu esi. Tas, kāds ir tavs domāšanas veids, tas ir kāds tavs iekšējais cilvēks. Viens no Bībeles varoņiem, viens no maniem mīļākajiem Bībeles varoņiem ir Dāvids. Es domāju, daudziem no jums arī tieši tāpat. Es nezinu, kā sievietēm. Varbūt jums Esteres ir un tamlīdzīgi. Un Dāvids bija cilvēks, kurš bija tāds, kāds viņš ir. Viņš bija Dieva pielūdzējs. Viņš bija slavētājs. Ja tu atveri Bībeli un skaties psalmu grāmatā, tad lielākā daļa psalmu ir tieši Dāvida psalmi. Tieši viņa psalmi. Tieši viņa lūkšanas. Tieši viņa dziesmas Dievam. Viņš bija cilvēks, kurš bija ciešās attiecībās ar viņu. Tu vai nu esi attiecībās ar viņu ciešās, vai nu tu neesi. Tu nevar to noslēpt. Tas kļūst agri vēl redzams. Vai nu tev ir attiecības ar viņu, vai nu tev nav attiecības ar viņu. Lai ko tu darītu, vai tu dziedātu, vai tu strādātu, vai tu kalpotu, vai attiecībās ar cilvēkiem. Vai nu tev ir, vai nu tev nav. Iekšēji. Otrā Samuēla 5. nodaļa no 4. panta līdz 25. Te ir runa precīzi par Dāvidu. Precīzi par Dāvidu. Un par viņu ir rakstīts 10. pantā. Jo Dāvids ilgāk dzīvoja, jo varenāks kļuva. Un tas kungs Dievs Cebots bija ar viņu. Jo tas bija laiks, kad Dāvids tika apstiprināts svaidīts par ķēniņu. Tur ir rakstīti gadi, cik viņš valdīja, pirms un pēc un tā tālāk. Un jo Dāvids ilgāk dzīvoja, jo varenāks kļuva. Un 12. pantā Dāvids manīja, ka tas kungs viņu bija nostiprinājis Izraēlam par ķēniņu un ka viņš bija pavairojis viņa ķēniņa valsts varu savas tautas Izraēla dēļ. Tātad, jo Dāvids ilgāk dzīvo, jo varenāks kļūst. Un Dāvids pats redz savā dzīvē, viņš pats redz, ka Dievs ir viņu svētījis, ka Dievs ir tas, kas viņu svētī, ka Dievs ir tas, kas paplašina viņa valsts robežas, Dievs ir tas, kas viņu pagodina un viņu ceļ. Un tur ir piebilde, ka Dievs to darīja ne tikai Dāvida dēļ, bet viņa tautas Izraēla dēļ. Dāvids bija cilvēks, kurš bija patriots, savus draudzes patriots. Pasaka kaimiņam, es esmu savus draudzes patriots. Nu, ja tā ir, tad pasaka. Es esmu Dieva tautas patriots. Dāvids bija tieši tāds, kad Dāvids izgāja pret Goliātu, viens no motīviem bija, Dāvids bija dziļi sašutis, kā kaut kāds neapgraizītais pagāns var uzstāties pret dzīvo Dievu un dzīvā Dieva draudzi. Dzīvā Dieva draudzi, kuras daļa es esmu. Tāds Dāvids bija no iekšpuses, no iekšienes. Viņš tā arī jutās. Es esmu draudzes daļa. Vai tu esi draudzes daļa, vai tu neesi draudzes daļa? Ja tu esi draudzes daļa, tu zini to. Tā ir mana draudze. Ja šis ir tavs mācītājs, tu zini to iekšēji, ne tikai ar prātu. Es pieņēmu lēmumu, viņš ir mans mācītājs. Ne, tu zini, tu esi tās, viņš ir mans mācītājs. Te ir manas mājas. Tie ir mani brāļi, tās ir manas mājas. Tu zini to. Ja tu esi finansiāli veiksmīgs, tu iekšēji tāds esi. Tu zini, es esmu finansiāli veiksmīgs un man nav nekas neiespējams. Ja tu esi kalpotājs, kurš tiešām vairo mājas rūpiņas, tu zini, kas tu esi. Es esmu tas, kas vairo mājas rūpiņas. Ja tu esi tiešām slavētājs, nevis tikai tāpēc, kad ir pareizi, vajag taisni pareizi noziedāt, bet ka tu tiešām esi slavētājs kā Dāvids, tu esi tāds. Tu zini, ka tu viņš esi. Un kad tu kāpu skatus, tu var redzēt. To var redzēt tavā dzīvē, kas tu esi, un Dāvida dzīvē varēja redzēt psalmi. Psalmi var redzēt, ka viņš ir kas? Dievpielūzējs. Kas vēl? Patriots.
kā šis neapgraizītais iedrošinās uzstāties pret Dievu dzīvo un dzīvo Dievu draudzi. Dāvids iestājās un ar akmeni nosies šo te Goliātu. Iestājās par Dievu un iestājās par draudzi. Iestājās par Izraelu. Un Bibula saka, ka Dāvids jo ilgāk dzīvoja, jo varenāks kļuva. Kāpēc? Tā bija Dāvida būtība. Saki, būtība. Viņš nevar palikt tajā pašā līmenī. Viņš vienmēr augs. Viņš varenāks kļūs. Kāpēc? Jo tā ir viņa būtība augt. Viņam rūp, kas notiek draudzē. Viņam rūp, kas notiek Dieva valstībā. Un viņam nav jāpiespiežās, lai ietu kambarī Dievu pielūgt. Viņš to vēlās. Man nav jāpiespiežās. Nu, es nevaru teikt, ka vispār man nav jāpieņem lēmumi un jāiet Dievu lūkšanu kambarī. Taču pa lielam tā ir mana vajadzība kā ēst. Tā ir mana vajadzība. Jā, es gribu pagulēt, varbūt es gribu kādu filmu varu paskatīties. Un tomēr man šī vajadzība nepārtraukt ir iekšēji. Un es pieņemu lēmumus. Es seju kambarī un tā vietā es pielūdzu Dievu. Es meklēju Dievu vaigu. Jo es tāds esmu. Un Dāvids tāds bija. Tā bija viņa būtība. Sakiet, būtība. Būtība. Dāvids, jo ilgāk dzīvoja, jo varenāks kļuva. Dāvids manīja, ka tas kungs viņam bija apstiprinājis Izraēlam par ķēniņu un ka viņš bija pavairojis viņa ķēniņa valsts varu savas tautas Izraēla dēļ. Tad viena lieta ir, ko Dievs dara priekš tevis, tikai dēļ priekš tevis. Priekš tevis. Bet daudz vairāk viņš dara priekš tiem, kas dara priekš draudzes. Tur tā ir rakstīts, ka Dievs pavairoja vairāk svētī Dāvidu, pavairoja viņa robežas, viņa saprašanu, to, kas viņš ir, pavairoja viss, kas viņam pieder, savas draudzes dēļ. Dievs ir interesēts celt draudzi. Jēzus teica Pēterim, tevi sauks Pēteris, un uz tevis es celšu savu draudzi. Un elsvārtiem to nebūs uzvarēt. Tev savs Jūris, tev savs Sandija, tev savs Pēteris, tev savs Vēsma un tā tālāk un tā joprojām un Arvis. Un Dieva mērķis tavai dzīvē ir ne tikai tevi personīgi svētīt, ierobežot, kaut kādā veidā uzturēt pie dzīvības. Dieva mērķis ir caur tevi celt draudzi. Saka, Dieva mērķis caur mani ir celt draudzi. Amen. Jo tieši draudzi ir patiesības balsts un pamats. Tieši draudzi ir tas, ar ko svētais garš darbojas virs zemes un kāpēc vispār šī zeme vēl nav pašos pamatos izjukusi. Kāpēc mēs joprojām esam šeit dzīvi virs zemes, dzīvo cilvēki un nav bijis atomkarš joprojām, ka viss dzīvais nav iznīcis. Kāpēc mēs paši neesam nostīkuši grēku plūdos, savos mēslos, jo šeit ir dzīvā Dieva draudze. Un Bībala saka, ka pienāks diena, kad draudze tiks paņemta prom no zemes. Un tad sāksies tāds bēdas, kāds nekad nav bijuši un vairs nekad nebūs. Neviens cilvēks, kas šeit paliks virs zemes, praktiski nevarēs palikt ticībā uz Dievu. Viņš nevarēs iegūt. Jo, un tie cilvēki, kas iegūs caur mocībām, caur tādām mocībām, kādas tu pat filmās neesi redzējis. Lūk, tāda būs laika, kad valdies Antikrists. Tas, kas svētī Latviju, tas, kas svētī zemi un zemes tautas, tā ir dzīvā Dieva draudze. Ne pati draudze, bet Dievs caur savu draudzi. Un mūsu uzdevums ir iet un darīt par mācekļiem visas tautas. Tu esi pilsēta kalna galā. Tu esi bāka kalna galā. Tu esi gaisma, ko neviens neliek zem gultas, kā rakstīts, kā Jēzus saka, bet liek to lukturim, lai gaisma visiem top redzama. Tu esi pasaules sāls, zemes sāls, un Jēzus saka, ja šī sāls nederīga, tad kam viņu izmantot tā tik ārā metam un ļaudīm saminama? Vai tu esi, draudz cēlēs, vai tu neesi? Vai tu esi Dieva bērns, vai tu viņš neesi? Kā var atšķirt Dieva bērni no tā, kas nav Dieva bērns? Dieva bērni ceļ Dievu valstību. Viņi ceļ draudzi. Viņi piedalās, viņi ceļ, viņi iet pie cilvēkiem. Un kā no dzīviem akmeņiem tiek uzcels Dieva nams. Halleluja!
Un ikvienam, kam ir svētais gars, ikviens, kurš pazīst personīgi Kristu, viņš iekšēji tāds ir. Tas, kurš sēd Dieva valstību. Dāvids tāds bija. Un Dāvida svētība, viss tā svētība un varenība ir skaidri pateikts. Dievs saka, tas ir tāpēc, ka viņš bija savus draudzes patriots. Tāpēc, ka viņš bija tas, kas vēlās, lai mūsu draudze aug. Tas, kurš vēlās, lai man mājas rūpiņa aug. Tas, kurš vēlās, ka ienākot manā draudzē, šeit katram cilvēkam neticīgam elpa aizraujās. Ka viņš redz visu to godību. Tas, kurš vēlās, lai katrs cilvēks, mans draudz, kuru uzaicinās šeit, lai sajūtu Dievu godību un lai viņa dzīve izmainās. Tas, kurš vēlās, ka tavā mājas rūpiņā atnāk cilvēks, piedzīvo Dievu. Tāds bija Dāvids. Un tieši tāpēc Dievs īpaši viņu svētī. Pat tad, kad Dāvids pieļauja kļūdzi smagas, jebkurā gadījumā Dievs viņu svētī. Dāvids manīja, ka tas kungs viņu bija apstiprinājis. Un ne tikai viņa dēļ, bet savas tautas Izraela dēļ. Vienkāršiem vārdiem, ja tu esi tas, kas rūpējas par Dievu valstību, ja tu esi tas, kas ved cilvēks pie Dievu, ka tu esi tas, kas ceļ Dievu namu, Dievs īpaši, Dievam priekš tevis ir īpaša svētība. Saka, Dievam priekš manis ir īpaša svētība. Tas, ko es runāju, esmu saņēmis no Dieva, un es tam ticu, es par to esmu pārliecināts. Savā dzīvē es to ļoti labi redzu. Tas vēl nav viss. 17. pantā, kad filistieši redzēja, ka Dāvids bija svaidījis par ķēniņu, tad visi filistieši cēlās un devās kalnup. Nekad nekas nenotiks bez cīņas. Arī šajā gadījumā. Bet Dāvids ir tas, ar kuri ir Dievs. Un te ir rakstīts, ka Dāvids gāja lūkšanu kambarī un jautāja Dievam, Dievs, vai man būs doties uzbrukumā? Dievs saka, ja doties uzbrukumā. Dāvids iziet cīņā ar savu karaspēku un pieveic filistiešu. Lūk, pats svarīgākais pants. Pats svarīgākais pants. 20. Dāvids nonāca līdz Baal Peracimai. Baal Peracima. Tulkojumā tas nozīmē izlaušanās kungs. Un tā es esmu nosaudzis arī šo te īsos prediķi. Izlaušanās kungs. Saki, izlaušanās kungs. Izlaušanās kungs. Nonāca līdz Baal Peracimai. Līdz tam brīdim, kad Dāvids tur nonāca, šo vietu vēl nesauca Baal Peracima. Viņu vēl nesauca par izlaušanās kungu šo vietu. Bet pēc šīs kaujas tā viņa nosauca. Jo bija kas īpašs šajā cīņā, šajā uzvarā. Kad Dāvids uzvarēja, sakāva filistiešu, viņš izsaucās. Tā tad, kas parasti var izsaukties? Tas, kas iekšēji tāds ir, vai ne? Tas, kurš iekšēji to piedzīvo pats. Tas, kurš iekšēji, wow, yeah, yes! Tas, kurš ir uzvarējis. Un viņš zina, kas ir tas, kas palīdzēja viņam uzvarēt. Kas ir tie, kas sauc aleluja draudzē? Kas ir tie, kas saka, amen, mācītāji šeit, kad viņš studina? Tie ir tie, kas zina, ka to, ko viņš runā, tas ir viņa sirdī, Dieva vārds. Tie, kas sauc halleluja priekā, reizēm arī nevietā. Tā nav zaļā gaisma visiem laigāt, manas prediķi laigā. Kaut vienalga, kur ir, halleluja, halleluja, halleluja. Sauc halleluja! Dos skaist, lau Dievam! Dāvids iekšēji, tas parādījās uz āru, viņš izsaucās. Tas kungs ir izlauzies pret maniem ienēniekiem pirms manis, itin kā ūdens izlaužas. Tas kungs ir izlauzies vēl pirms manis, it kā ūdens izlaužas. Es vakar speciāli sameklēju YouTube video, viņu daudz ir pieejami, kur kura aizprost, jeb dambis plīst. Ir arī dažādas elektrostacijas un dambi, kur ir speciālas renes,
speciālas vietas, pa kurām nolēž ūdeni. Un tagad tādām milzīgām celtnēm, tur Amerikas un citām, atver šīs tas lūžas, tas ir skats. Ūdenim ir tāds spēks. Kad dambi tiek pārauti, tad mājas aizpeld pa straumi, tā kā laiviņas, tā kā sēkociņa kastītes. Jumti peld. tā kā sēkociņa kastītes. Elektrība jūs šeit. Varat pamanīt, ka ir elektrība šeit? Gan skaņa, gan gaisma. Tas viss nāk no elektrostacijām, ko ražo ūdens spēks. Ūdens spēks. Nekas nav, jums katram mobilais telefons ir. Viņš ir uzlādāts un darbojas no ūdens spēka. Vienkārši dabas spēks. Vai baigās tehnoloģijas cilvēku sasniegumu. Vienkārši ūdens. Kurš ir izlauzies caur aizprostām un griež turbīnas un ražo elektrību. Un Dievs ir devis prātu cilvēkiem to izmantot. Paldies Dievam par elektrību. Par mobiliem telefoniem. Par visu, ko darbina elektrība. Tas kungs ir izlauzies. Kā pārauz dambis. Vēl pirms es izgāju cīņā. Vēl pirms. Dāvis bija cilvēks, kuram Dievs gāja pa priekšu. es par tevi runāju. Es gribu, ka tu esi cilvēks, kuram Dievs iet pa priekšu. Tu saprati, ko es runāju? Ka tu neesi parasts cilvēks, bet ka ar tevi kopā iet Dievs. Tālāk. Filistieši zaudē pirmo cīņu. Viņi savācās otrreiz. Savāca savus pārpalikumus, savus papildus rezerves, savus dzelus ratus. Un otrreiz dodas uzbrukumā Dāvidam. Bet Dāvids nav tas ķēniņš, kuru var tā vienkārši pieveikt. Kāpēc? Jo pats Dievs ir ar viņu iet pa priekšu. Otrā cīņa. Dāvids atkal iet kambarī un prasa Dievam. Dievs, vai man būs uzbrukt? Šoreiz Dievs saka tā. Tu neuzbrūci tā pat tiešo, bet apēj viņus no aizmugurs. Un tad, kad tu sadzirdēsi soļus koku galotnēs, kaut kas nenormāls, tad, kad tu dzirdēsi soļus koku virsotnēs, ja domājies, ka tu dienai armijā un tev dod pavēles priekšnieks, uzbrūciet tad, kad dzirdēsi soļus koku galotnēs. Dāvis to saņēma no Dieva. Viņš apiet no aizmugurs. Un tā, ka viņš tiešām sadzird soļus koku galotnēs, kas nozīmē, ka Dievs ir izgājis pirms viņiem. Tad pats Dievs darīja tā, ka Dāvids uzvar. Pantā. Kad tu saklausīsi soļu troksni šo balzām koku galotnēs, tad pasteidzies, jo tad tas kungs ir izgājis tev pa priekšu, lai sakautu filistiešu karapulku. Un Dāvids darīja, kā tas kungs tam bija pavēlējis, un sakāva filistiešu. Es novēlu tev, lai tas kungs it visā tev iet pa priekšu. Un es saņēmu garā, kad raudz Kristus pasaulē, gaida uzplaukums. Kad cilvēki nāks pie Kristus uz draudzi nepiespiesti, labprātīgi, it kā uz lielveikalu izpārdošanām. Viss, kas man un tev ir jādara, ir jāsagatavo vietu cilvēkiem. Es to novēlu. Personīgās attiecībās ar Dievu, lai tas kungs tur ir. Attiecībās ar cilvēkiem, ģimenē, mājas rupiņā, lai tas kungs iet tev pa priekšu. Kad tu ej pie cilvēkiem, lai vēsti viņus pie Kristus, lai tas kungs tev iet pa priekšu. Svētais garš, lai darbojas ar te. Es to novēlu tavā mājas rupiņā, ja tu esi vadītājs vai palīgs, kad tas kungs tev iet pa priekšu un palīdz vadīt tavu grupiņu. Nevis tikai tu savā spēkā, bet tas kungs. Es to novēlu tavā biznesā, kuram tāds ir, lai tas kungs tavās finansēs iet pa priekšu. Es to novēlu tavā laicīgajā darbā, tavā naudas pelnīšanas veidā, lai tas kungs tev iet pa priekšu. Es to novēlu. Bet mums ir jāsprot kādu lietu.
ka ir kaut kādi parametri, lai tas kungs varētu iet tev pa priekšu. Ja Dāvidam Dievs gāja pa priekšu un darīja šādas varenas lietas, tad kas Dāvidam bija tas īpašs? Un lūk, šos te punktus dažus es gribu tev atklāt. Kas mums ir jāizdara no savas puses, tāpat kā Dāvidam, lai Dievs varētu ar tevi tiešām iet pa priekšu? Ir liela starpība. Piemēram, biznes. Es tieši radio kristīgo ieslēdzu mašīnā, ka braucu. Es nezinu, kas tas par sludinātāju bija, kas tur runāja. Viņš teica, ja tu lietosi elementārs biznesa princips, tev būs veiksmīgs biznes. Necīgs cilvēks, bez Dieva svētības. Tu vienkārši lieto pareizs princips. Tu savācies un dari to. Un tev būs veiksmīgs. Bet ir atšķirība no biznesa, ko tu taisi, ka Dievs tev iet pa priekšu, ka uz tā ir Dieva svētība. Uz tādu biznesu, kam nav Dieva svētības, kas kalpo pasaulē un vēl nav. Kad Dievs iziet pa priekšu. Dievam nav robežu. Viņš ir sākums un gals. Neierobežojams. Viņš spēja darīt lielas lietas. Visās tavās lietās. Klausies. Dāvids. Pirmkārt. Dāvids pastāvīgi auga un auga viņa ietekme. Te ir skaidri rakstīts. Dāvids, jo ilgāk dzīvoja, jo varenāks kļuva. Tad pirmais punkts. Tev ir nepārtraukt jāaug. Saki, man ir jāaug. Tāpat kā bērni dabīgi aug ģimene, tāpat arī tev kā Dieva bērnam ir jāaug garīgi. Ir jāaug garīgi. Tu nevar stāvēt uz vietas. Dāvids vienmēr bija procesā, viņš pieauga. Kā to izdarīt, tā ir cita tēma, bet arī šodien nedaudz aizskaršu. Otrais. Dāvids īpaši vairoja, Dievs īpaši vairoja Dāvida ietekmi, jo bija ieinteresēts ne tikai Dāvidā, bet cilvēkos un savos plānos. Tas, ko tu dari, jeb kas, ko tu dari, lai ir saistīts ar Dieva valstības celšanu, lai ir saistīts ar cilvēku celšanu. Dievs svētī īpaši tos projektus, to cilvēku rokas un roku darbu, kuri dod no savu roku darba Dievam, kuri paši kalpo Dievam, ved cilvēks pie Kristus, piedalās ar visiem veidiem iespējamiem. Uz tā būs, Dievs vienmēr ir sponsorējis savus projektus. Trešais. Dāvids bija cīnītājs. Tiklīdz viņu tik iecēla, ja viņu apstiprināja par ķēniņu, tūlīt bija filistieši klāt. Tā bija viņa normāla dzīve cīnīties. Tā bija normāla Dāvida pozīcija, vienmēr pastāvēt par Dievu lietām. Cīnītājs. Saki, es gribu būt cīnītājs. Amen. Es gribu, lai mans dzīves veids ir cīnītājs. Cīnītājs. Tas, kurš neapstājās, tas, kurš vienmēr iet uz priekšu. Ar ko visvairāk ir jācīnās? Ātri atbildi pie sevis. Ar ko visvairāk jācīnās? Cik mēs gudri esam. Visvairāk un visrūtākā cīņa. 100% personīgi man ir pašam ar sevi. Tikai kā. Jo es zinu, tiklīdz es eju un klausos koku galotēs, tiklīdz es speru soļus, es zinu, ka Dievs iet man pa priekšu, es soļus jau dzirdu. Saki, es jau dzirdu soļus. Amen. Bet, kad Dievs aiziet, bet tu paliec uz vietas, tu esi tā darījis, kad leksim ūdenī vai mēs kaut kur skriesim, lēsam kopā. Visi trīs, lecam kopā. Viens, divi, trīs, divi vilcis. Nejelec. Dievs iet pa priekšu, tev jāiet līdzi. Ja tu neej līdzi, tu nevar izcīnīt uzvaras. Nākamais. Divas reizes Dāvids jautāja tam kungam. Tikai šajā te rakstvietā, tikai šajā nodaļā, viņš divas reizes jautā tam kungam. Pirmo reizi filistieši sapulcies uzbrukumam, Dāvids ko dara? Iet kambarī un prasa Dievam, ko man būs darīt, uzbrukt vai atkāpties.
Vai es viņu sakaušu vai nesakaušu? Dievs saka, uzbrauc, tu sakaus. Un sakau tā, ka ūdens aizpros būt pārauc. No sajūsmas Dāvids, vau! Tas ir varenī. Kā Rīgas Hesa pārrauc. Kā visi Hesi pārrauti. Ar visām sekām. Visi Latvija bez elektrības. Visi filistieši bez elektrības. Iespaidīga uzvara. Viņš gāja kambarī. Ja tu gribi būt tāds, kā Dāvids, kam Dievs iet pa priekšu, kas gūst uzvaras, tad esi tas, kas regulāri esi savā lūkšanā kambarī. Personīgas attiecības ar Dievu. Vienmēr pats pamats personīgas attiecības ar Dievu. Es zinu, ka tev nekad neapaniks par to dzirdēt. Pareizi? Un te nav tā, ka es par to bieži runāju, un tu svētdienā pēc prediķi, kad tu esi jau mājās nākamā dienā, tev tomēr gribās meklēt Dievu vairāk. Tu dzirdi, un tev atkal gribās meklēt Dievu. Ir tā? Amen. Man nekad neapniks, jo tā tas esmu. Es no tā dzīvoju. Es dzīvoju no attiecībām ar viņu. Tikai kā. Es tās esmu. No pirmās dienas, kad Dievs teica, tu būsi mans kalps, lūkšana, Bībele, draudz, tu būsi mans kalps, no pirmās dienas, kurš Dievu pazīstu, tā ir man būtība. Es vispār nevaru saprast, kā var būt saukt sev par kristieti, un tev nav laiks ar Dievu. Es domāju, ka tie nav Dieva bērni. Dieva bērni ir tie, kas pavad laiku ar Dievu, kas nāk pie savu tētiņu, tikai tāpēc, ka viņš ir viņa tētiņš. Un ne tikai tāpēc, tāpēc, ka tā ir tava daba. Vai mazi bērni, kad piedzīmes, viņi netietas pēc mammas. Nav tā. Dieva bērni, ar ko šādā Dieva bērns? Ja tu esi Dieva bērns, tu tiecies pēc lūkšanām, pēc Bībeles, pēc garīgā. Amen. Tu tiecies, tev tas ir gēnos. Tu esi radījis attiecībām ar viņu. Tātad pirmajā reizē Dievs saka uzbrūc. Otro reizi, filistieši atkal sapulcējās, Dāvids atkal ko dara, iet kambarī. Un Dievs saka, šoreiz tu neuzbrūc tā. Apēj no mugurpus un tikai tagad tu dzirdēsi sojas galoties koku, tad uzbrūc, jo es esmu izgājis to pa priekšu. Otrā reizē, kambarī, Dāvids saņem stratēģiju. Es absolūti visu, ko es draudzē runāju, kādus plānus mēs šeit ceļam, tas viss ir tas, ko esmu saņēmis no Dieva. Lūkšana kambarī. Tas viss ir pārdomāts. Arī stratēģija, kā ko darīt, tas viss ir pārdomāts, saņēmis no Dieva. Ja tev nav personīgs laiks Dievam, ja tu neprasi viņam, kā rīkoties attiecīgās situācijās un nesaproti un atbildes nesaņem, tu nevari būt tas, kam Dievs iet pa priekšu, jo tu jau nezini, kur iet, kurā virzienā, kuras puses apiet ienaidnieku. Un pilnīgai skaidrībai ir mācītājs, pilnīgai skaidrībai ir arī grupu vadītāji, kas var konsultēt, palīdzēt to saprast, kā Dievs ar tevi runā, palīdzēt tev, būt tev blakus, saprast, kā dzirdēt no Dieva. Jesajas grāmatā 28, 21 ir rakstīts, tas kungs celsies kā pie Peracima kalna. Gan 300 gadus vēlāk. Jesaja runā par šo te notikumu. Par Bālu Peracimu. Par notikumu, kad tas kungs izlauzās kā ūdens, aizprostam ūdens sauri. Nākamais. Dāvids praktizējās karošanā jau no bērnības. Lāci viņš nogalina, lau viņš nogalina, laupījumu atņem, tas aitas. Pēc tam viņš nogalina Goliātu, un tā viņa karjera aug. Pareizi ir, ja tu esi šodien pieņēmis Kristu par savu glābēju, šajā pašā dienā tu sāc praktizēties garīgās lietās, tajā pašā dienā tu sāc vest cilvēks pie Dievu. Tūlīt, saki uzreiz un tūlīt. Dāvids praktizējās jau tur ganībās, līdz izaugu par ķēniņu.
Ja iesākumā viņš bija ķēniņš par aitām savām, kad bija nicināms amats, viņš bija jaunākais ģimenē un aitu ganīšana, tas nebija tas prestižs amats. To jaunākais un nevajadzīgākais darīja visu. Aitu ganš nicināja diezgan. Viņš sāka tur, kā ķēniņš par aitām savām un pabeidz kā ķēniņš par Dievu tautu. Un Jēzus savus draugi par Dāvida dēlu. Un mēs savā ziņā arī esam Dāvida dēli. Lauva no jūras cilts. Tas ir Dāvids, tas ir Kristus. Saka, es esmu lauva. Varens zvēra starpā, kas nekad nevienam negriež ceļu. Un nevienu priekšā negriežas atpakaļ. Amen. Tāds bija Dāvids. Tāds bija Dāvids, un viņam gāja pa priekšu Dieva svētī. Svētais gars, es lūdzu, lai katram vienam mums papriekš ir tava svētība, ka mums ir laiks ar tevi, mūsu lūkšana kambars, ka mēs saņemam vadību no tevis, ka mēs esam tie, kas pastāvīgi aug, kas lasa grāmatas, kas mācās, kas praktizē, kas uzņemās mazās lietas un aug no maza līdz lielam. Pirmā Samuēla 26 no 12. Panta līdz 10. Pirmā Samuēla 26 no 12. Līdz 10. Reiz Dāvids, kad viņš bija bēguļoja ar savu nelielo armiju no Saula, Sauls ar saviem profesionāļiem vajāja Dāvidu, kā viņš pats teica, ko tu tie vajā vienu beitu blusu. Tā ir rakstīts. Bet vienmēr Dievs bija ar Dāvidu, nevis uz Saulu, viņš vienmēr spēja uzvarēt. Bet Dāvids bija cilvēks. Klausies, mēs nākam jau pie paša tāda interesantākā. Viņš darīja pārgalvīgas lietas un lika nereālus mērķus. Saki, nereāli mērķi un pārgalvīgas lietas. Ja tu nespēsi būt pārgalvīgs, ja tu nespēsi likt mērķus, kurus tu nejūti, ka tu var sasniegt, Dievs tev neies pa priekšu. Priekš kam tev vajadzīgs Dievs? Ja tu pats var visu sasniegt. Priekš kam ir vajadzīgs Dievs, ja tu pats visu var? Lies nereāls mērķis. Augstāks mērķis nekā tu pats spēj ticēt. Es nerunāju par to, ka lielais mērķis ir jāsatala mazākos un jāiet, un kalns ir jānorok un jāpārceļ. Par to es nerunāju. Bet mērķi jābūt ir tādam, kas prasa pārgalvību un risku. Kas neriskē, draugi, tas nevinnē. Lūk šajā rakstvietā, ko es tikko minēju. Reiz, kad Dāvids uzzināja, kurā vietā ir apmeties Sauls ar savu armiju. Un kā viņš bija apmeties? Kaut kurā tuksesī, kaut kurās kalnos tur vajāja Dāvidu, meklēja viņu nogalināt. Sauls gulēja vidū, apkārt gulēja viņa miesargi un apkārt bija rati salikti. Un vēl tālāk teltis armijai apkārt bija. Armija, Sauls vidū, perfekti nosargāts. Dāvids, viņam pēkšņi nāk ideja. Es ceru, ka no Dieva tā bija ideja. Viņam pēkšņi ideja, kurš nāks ar mani, ienēnieku nometnē, un uztaisīsim prikols. Vienkārši, kurš nāks ar mani, abi šeis, es, tur izrādē, tur bija vēl tādi dulēvie. Viņus vajā, viņus grib nogalināt. Tur ir armija, iesim ienēnieku nometnē, paņemsim, tur, izvilksim Saulam no spilven apakšu. Viņa šķēpa, paņemsim viņa krūzi. Kurš nāks ar mani? Es. Kāds Dāvids bija, tāds bija viņa cilvēki. Un viņa dodas. Viņa paņem šķēpu. Visi guļ. Paņem saules šķēpu un paņem ūdens krūzi, kas stāv blakus uz tumbačkas. Uz naktskapīšas ar saulā. Un atgriežas apakaļ. Pēc tam Dāvids, nu iedomājies, viņš pārgalvīgi rīkojās. Viņš varēja krist, viņš varēja tur pat nogalināt. Varēja. Viņš to izdarīja kopā ar Abišai. Viņš aiziet tādā drošā attālumā tālāk. Rekur šķēps, rekur krūze. Un viņš saka Abneram, tātad Saula karaspēka virspavēlniekam. Abner, kā tu sargā savu kungu? Kur tev Saula miesas ar rekur Saula šķēps? Nāc paņēmis, atdošu tev viņu. Rekur ūdens.
Sauls to visu redzēja. Ak, mans dēls Dāvida. Viss sašļūk, ka tāds vakal izkusamīgs uz 5 minūtēm pēc tam vakals kļūt ciets. Dāvids izdarīja pārgalvīgu lietu. Tieši tāda paškāna šī darīja ar Goliātu. Tur profesionāli raustās, tur slapinās. Bēg, viens Goliāts terorizē visu Izraela armiju. Atnāk Dāvids, jauns puika vispār. Tur pagairām tikai lauvas pieveicis un lāčis pagairām tikai. Ar lingu tur kaut kādu tur, tas ganiņš atnāk tur. Oh, kas tas tāds? Baigi viegli trābīt pa viņu ir. Tas liels trīs metrīgs, ja? Obā, cik viegli trābīt pa viņu ir. Kas tas tas, kas izaicina Dievu karapulgus un dzīvo Dievu un pieveic Goliātu? Es domāju, ka tas ir pārgalvīgi doties neprofesionāliem šādam te, kas vispār nav armijā, doties pret Goliātu, no kā visa armija baidās. Nebija neviens, kas gribēja ar viņu cīnīties, viņš to pieveica. Es domāju, iet pēc krūzes un šķēpa ienainieku nometnē. Un vēl reiz, kad Dāvidu vajāja, viņš noslēpās alā. Un tieši Dāvids ar savu armiju, Sauls ar savu armiju, tieši pie šīs alas arī apmetnās, meklē, kur tā blusa. Dāvids ar saviem palīgiem, tādiem pašiem kā viņš duliem, tie alā slēpjās. Un Sauls ienāk. Un cīnās ar savām vajadzībām. Ko Dāvids dara? Viņa palīgs saka, tu vajies viņu tagad te pat noduršu viņu te pat to Saulu. Miers būs no viņa. Nepasaka Dievs, ka pret svaidīto roku pacelt. Gan jau viņam kāds akmenis uzskatīs pašam uz galvu. Es to nedarīšu. Viņš nogriež mētēs sūri pa kluso. Iedomājies, kā tas Sauls bija aizņēmis. Nu, es domāju tā, ka viņš to mētelu droši vien bija novilcis, nolicis kaut kur malā, lai to tiek galā visu galā. Un Dāvids nogriež stūri. Sauls iziet no halas. Iznāk arī Dāvids pakaļ. Tas ir pārgalvīgi parādīt. Viņš bija pārliecināts, ka Dāvids, ka Sauls atkal izkusīs uz kādu brīdi. Šeit, reku, tavs mētējs stūris, ja es to gribētu, es būtu tavs ienēnieks, es to būtu nogalinājis tagad. Oi, mans dēls Dāvida, oi, tur. Kas ir lasījuši to stāstu, jūs zināt, pareizi. Ej, ar mieru, visu vairs nevajāšu tevi uz 5 minūtēm. Dāvids darīja pārgalvīgas lietas, un Dāvids bija paklausīgs autoritātēm un respektēja Dievu svaidītos. Nekad nerunā sliktu par Dievu svaidītiem. Nekad nerunā draudzē pret līderiem vai pret mācītājiem. Nekad nerunā. Pat nedomā. Sauls bija viņa ienainieks un tajā pašā laikā ķēniņš, un viņš negāja pret ķēniņu. Tas kungs viņa bija ilgs pret ķēniņu, un Dāvids gaidīja, ka tas kungs pats viņu noņems. Viņš pats Dāvids neuzurpējās, viņš neaprunāja, intrigas viņš nevēra un valstī apvērsumu netaisīja. Ar lielu troksni no draudzes viņš neaizgāja. Tā vienkārši, lai pārņemtu varu. Dievs pats visu nokārtoja savā laikā. Ja tu gribi būt tas, kam Dievs iet pa priekšu, tad respektē un godā autoritātes. Dievu iecauc autoritātes. Un dari pārgalvīgas lietas. Pasaka viņam, dari pārgalvīgas lietas. Dari pārgalvīgas lietas. Riskē. Ja tu gribi to pašu, kas tev ir tagad, tad dzīvo tāpat tālāk, kā tu tagad dzīvo. Gribi kaut ko vairāk, riskē kaut ko vairāk, mērķē tālāk. Un pēdējā lieta. Un tā arī būs pārgalvīga lieta. Pirmā laiku 29 no pirmā panta. Pirmā laiku 29 no pirmā panta. Dāvids sapulcinājis ir draudzi. Viņa dēls viņš jau plāno, ka mantos viņa troni, uzcels Dievu namu.
Otrajā pantā, es esmu ar visu savu spēku sagādājis savu Dievu namam, nama vajadzībām, zeltu, zelta lietas, sudrabu, sudraba lietas, varu, vara lietas, dzelzi, dzelzi lietām, kokus, koku lietām, dārgakmeņus, onisa akmeņus, malahītu, raibas akmeņus, visādus retus, grūti iegūstams, dārgus akmeņus un daudz marmora. Kāpēc? Kam tas viss vajadzīgs? Kurš lika Dāvidam celt namu? Neviens. Dievs teica, tavs dēls uzcels. Kurš lika tādā gadījumā, ko dēls uzcels, gādāt visu šo zeltu un sudrabu? Dāvids pat bija apmācījis meistars. Salamanam patiesībā nekas nebija jādara. Bija jānovada to, ko Dāvids jau bija sagādājis. Lai uzcelt templi Dievam. Centrālo vietu, kur pielūk Dievu. Dieva namu. Mēs esam Dieva nams. Saki, es esmu Dieva nams. Viss, kas esmu, es esmu tas, kas ceļa Dieva namu. Un arī tas, kur mēs sapulcējamies, arī pieder pie Dieva nama mūsu vajadzībā. Un šajā gadījumā precīzi viņi ceļa celtni. Vietu, kur sanāk kopā izraeliešiem un pielūk Dievu. Vietu, uz kuriem bija plānots, ka plūdīs visas zemes tautas. Kurš Dāvidam teica to darīt? Draugs, tā bija viņa būtība. Nu, draudze, nu, noziedlojiet kaut ko, nu, atnāciet pastrādāt. Nu, tas, ja tu esi draudze, ja tu esi kā Dāvids tam, kam Dievs ir pa priekšu, tad tu esi tas, kas ļoti labprātīgi grib piedalīties. Amen! Grib dot un grib celt, jo tu tās esi. Vai man kaut kas ir jāatrauj no sava tā īpašuma, kaut kas jānozido, jo daudz naudas ir vajadzīgs. Es pieņemu, ka tas arī normāli kaut ko atraut, un tomēr tu ļoti pats to gribi atraut. Ja arī tas ir sāpīgi, tik un tā tu gribi to atraut, tev ir iekšēja vēlme, tās bija Dāvids. Grib būt tas, kam Dievs ir pa priekšu. Tad esi kā Dāvids, kurš ceļ Dievu namu ar visu, kas viņš ir. Gan ar savu darbu, gan ar savām finansēm. Starp citu, tas ir vārds par došanu. Un ne tikai. Tālāk, trešajā pantā. Un turklāt, man ir dārgs mana Dieva nams. Saki, man ir dārgs mana Dieva nams. Man ir dārga mana draudze. Un man ir dārgs arī šis nams. Bet man vēl, Dāvids saka, viņš visu noorganizējis ir. Bet viņš pats saka, bet man pašam vēl ir īpašumā zelts. Man ir īpašumā zelts joprojām. Un sudraps. Es domāju, ka es visu to vadu, esmu tur devis kaut ko un tā tālāk, bet Dievs saka, ka man vēl ir. Saki, man vēl ir. Tu zini to, ka tu glabājot to, kas tev ir, to nekad nebūs vairāk. Tikai tad, kad tu liekas to lietā. Kāds ir princips? Dodiet. Tad jums taps dots. Es pagājušreiz iedevu vairāk, un šonadēļ man nav vairāk. Draugi, nevajag būt stulbam. Kad tu domā, ka tu tagad iedevi, un tu tā kā bankā uz procentiem ieguldīji, vai piramīdā. Piramīdā. Es iedevu tagad 1000, man apsolīja 2000. Nu, tā var darīt tikai antiņš. Vispār, ja tu piramīdā ieguldies, tur jābūt, tur ir prāta problēmas. To tev nevajag. To nevajag pavēlta neko. Dāvis bija kas? Cīnītājs. Amen? Viņš pats cīnījās. Viņš pats ieguva visu. Ilgtermiņā, jebkurā gadījumā, šāda veida došana ilgtermiņā nes tavā dzīvē svētību. Jebkurā gadījumā, nu pasakt, tu esi devējis, vai tu neesi Dievu svētīts ilgtermiņā? Kurš ir Dievu svētīts savs halleluja? O, cik daudz Dieva svētīt, ja dos skaļus aplaus viņam. Ko tad Dāvids dara? Viņš saka, es jau esmu visu te gadarīju sagatavojis, zelts, sudrabs, amatnieki, viss ir. Bet Dāvids saka, bet man vēl pašam ir. Man arī ir. Man ir. Saki, man ir. Īpašumā, man ir. Tas viņa personīgais bija. Un to es novēlu savam Dieva namam, klāt pie visa tā, ko es esmu sagādājis svētajam namam.
Proti, 3000 zelta talenti. Oh, Ofirs atrastais zelts, 7000 talenti kausētas sudrabu zelta. Un kam nu vēl ir šodien labs prāts tam kungam brīvprātīgi ziedot? Viņš pats to dara. Dāvids saka, man ir, es gribu dot. Un viņš uzrunā arī draudzi. Kam vēl ir brīvs prāts to darīt? Viņš pats parāda piemēru un jautā, kuram vēl ir brīvs prāts to brīvprātīgi ziedot? Tad, pēc šīta notikuma, brīvprātīgi, 8. pantā, deva tēvu nam vadoņi. Kas mūsu draudzē varētu būt tēvu nam vadoņi? Tēvu nam vadoņi, Izraela cilšu vadoņi, virsnieki pār tūkstošiem un virsnieki pār simtiem un ķēniņu dārza pārziņi. Kas tie varētu būt devzē? Līderi. Un viņi nodeva Dievu nama celšanas darbiem. 5000 tā tālāk. Dārgakmeņi tā tālāk. Un 9. pantā, pats labākais. Tad tauta priecājās, dodama labprātīgi. Un tad tauta priecājās, dodama labprātīgi. Vai tu esi devējis, vai tu neesi devējis. Vai tu gribi dot, vai tu negribi dot. Brīvprātīgi devēji, nepiespiedzi devēji Dievs mīl. Dievs uz tavām finansēm, uz tavu dzīvi ir svētība. Tajā gadījumā, ja tu brīvprātīgi tās esi, nevis tu atnāc tā kā uz kaut kādu piramīdu, MMM vai kaut ko tam līdzīgu, es tagad došu, man nāks kaut kas apakaļ. Es došu, man nāks apakaļ. Tu vienkārši dod, ja tu tās esi. Tu esi kā dāvis, kas pilns un slavē ar Dievu, tu vienkārši dod, un tad tev nāks Dievs iet pa priekš tavās lietās. Un tad tavā dzīvē svētība izlauzīsies, kā caur ūdens aizprost, kas ilgi nogaidījies. Halleluja! Es nosaukšu draudzes vajadzības. Es nosaukšu draudzes vajadzības. Pirms mēs nākam ziedot, kādas viņas mums ir šodrīd. Un nejūties piespies, es to teicu, tikai tad, ja tev ir iekšā tas ir. Vai man tevi, man tu nav, vai es gribu dot, vai es negribu dot. Vai es vai ne, saprot, nevajag piespied kārtā to darīt. Kādas finanses ir nepieciešams mums sakrā ar šim telpām un tā tālāk, arī svēki tuvojās. Lūk, ir iespies skaisti flyerīši. 10 gadu jubilējas dievkalpojums. Afišas arī mums ir. Otrā būs koncerta reklāma ir. Tāpat arī slavēšanas skolas reklāmiņi un flyerīši ir. To jau svēki. Līdz svēkiem mēs gribam šeit savies kārtībā visu vairāk vai mazāk. Papildus krēslu 150 dienu pērk ir. Tas maksā 2100 eiro. Paklājas jāieliek, tas maksā 5000 eiro. Nu, es ticībā saku 5, vispār 6, bet es gribu 5. 5000 paklājas. Regulārā izbūve arī. Līdz 18. februārim arī prasīs vēl līdzekļus. Es domāju, 1000, varbūt 2, es nezinu. Regulārā nauda, kas aiziet. Dažādiem maziem darbiem šeit. Un jubilējas pasākums. Tāpat arī šeit ir vajadzīgi papildus sabūferi. Jau svētkiem mēs nepaspējam, mēs noierēsim, protams, bet vispār 2500 papildus sabūferi un pastiprinātāji viņiem. Skaņai līdz 18. arī ir vajadzīgi vēl apmēram 1000 eiro minimums, kas jau ir paņemti īpaši kabē, kas maksā naudu, pat tiem vēl nav samaksāts nemaz, bet nu, mēs neesam parādā, viņi paši tā normāli mums dod uz priekšu. Un jubilējas pasākumā mums ir vajadzīgi līdzekļi. Reklāmas izdomi kādi 500 apmēram, tad ir dažādas citas lietas kaut kur. 2000 apmēram. Slavēšanas skolai, kas mums būs. Mēs uzņemsim cilvēkus komandu no Ukrainas, 4 cilvēkus. No svētība, kā minimums viņam 2000, kā minimums 2000 jādala līdzi viņam, vai vairāk pat varbūt jāpalūdz vēl Dievam ir, kā tas viss ir. Lidmašīnas biļetes 800, nu, var teikt 1000 eiro. Uzturēšanās, kā arī 500 apmēram, viesnīca ēdināšana. Kopā līdz 18. februārim ir palicis cik mums? Mēnesis, ja? Ir vajadzīgi 20000 eiro. Līdz 18. lai šeit būtu paklājis,
lai šeit būtu slavēšana šī skolē notiktu, lai jubilējas dievkalpojums notiktu, lai krēsli būtu visiem, kur sēdēt, vajadzīgi ir 20,5 tūkstoši. Apmēram. Tas ir tā rūpja reitina. 20 tūkstoši līdz 18. Bet, ak vai, pēc 18. Ir jāturpina šeit būvi vēl. Jo ir jāierīko ventilācija un ir jāierīko akustiskie paneļi. Griestos un uz sienām. Kopā 50 tūkstoši eiro līdz 1. Decembrim. Termiņš. Līdz 1. Decembrim jābūt ir paneļiem, griestu un sienas akustiskajiem. Tas nozīmē, kur šī smukā krāsa, tas viss liks tik ciet. Un kur tie smuki aizskar, tur arī būs kaut kas cits pavisam. Būs citi aizskar, droši vien akustiskajiem, kas arī maksā dārgi. Lūk tādi. Pa lielam līdz gada beigām mums vajadzētu tā kā tā ap, nu, kopā ar to, ko esam jau samaksājuši par būvi, ap 100 tūkstoši. Tikai ap 100 tūkstoši eiro. Kopā visai būvei. Bet vai mums nevajadzētu arī evangelizēt vēl kaut ko, kaut kas pasākums taisīt? Vēl vajag naudu, pareizi. Vai mēs negribam arī kaut ko televīzijā sākt darīt? Akal vajag naudu. Video komandai arī vajag jaunu kameru. Viena ir galīgi tāda, kas nu rada miglu. Vēl, cik tur bija? 1200 vēl. Līdz kuram datumam? Pēc 18. Ja? Paldies Dievam. Pēc 18. Nu, jābūt ir pārgalvīga un kaut ko tādu sāk darīt pareizi. Tā ir pārgalvība, saka, pārgalvība. Visu šo pabeigt, sarīkot svētkus, ierīkot visu, ko šeit vai pēc tam vēl, un vēl sarīkot dažādas evaņģelizācijas, tā kas vēl nav pierēķināts. Īsāk sakot, tuvākais mērķis mums ir 18. Novembris, līdz tam mums vajag 50 tūkstoši. Februārs 18. Novembris. Līdz 18. Februāri mums vajag 50 tūkstošus. 50 tūkstošus. Ir palikuši 4. 25 tūkstoši mums vajag. Ir palikuši 4 kaut kādas ziedojuma reizes, apmēram mums vēl. Vai 5, es tur nereiķinu tagad. Un par šo laiku mums tas ir jāsdabū. Kā tas viss notiek? Kāds ir mehānisms? Kur dabūt tādas līdzekļus? Kur viņas dabūt? Dāvis iet kambarī. Viņš šeit strateģi no Dieva. Daudz ir tas, kurš pats rāda savu piemēru un brīvprātīgi, pats vēlas to darīt. Viņš ir brīvprātīgais, kurš tiešām to vēlas. Arī draudz ir tāda un pats Dievs iziet pa priekšu un izlaužās finansiāli draudzē Kristus pasaulē, kā ūdens aizpros pārrauc. Mans piecas zīves šeit ir aploksījis trīs. Trīs, piecas, man piecas zīves tur ir. Dāvis arī saka, man vēl ir zelts. Un es zinu, man ir piecas maizes, katra trīs dulēm. Un man tā ir, nu, tāda personīga līdzekļa. Es varēju lietot, kur es gribu viņus. Tie precīzi mani iedoti. Mans. Un stāv smuki tur, nu kā smuki, kā dabūs tā ielikts. Un stāv tur tādā atvilknītē, nu tā nav jāzina, kur stāv. Vairs nestāv. Un man iekšā reāli, nevis tāpēc, ka draudzē vajag, man ir vēlme to izdarīt. Visu šo nedēļu es lasu Dievu vārdu, es lasu šo te rakstvietu, es domāju par Dāvidu, par to, kā tas Dievs izlaužu caur viņu. Es domāju, man arī ir zelts, un es gribu dot. Es vēlos dot. Un es aicinu arī mūsu visus citus brīvprātīgi. Lūdziet Dievu, domājiet. Jūs varat piedalīties sakojušās lietās. Personīgi es nolēmu, es sedzu krēslus visus būvē. Kuri būvē? Teid. Visus krēslus un pusi no paklāja. Tas ir mans ieguldi. Ja domājat, es nākšu tev uz divkopumu, mans paklājs. Un mani krēsli, vismaz viena daļa tur būs. Kaut kur tajā stūrī salīdzuši, manis krēsli tur. Es aicinu, tu vari
konkrēts cilvēks, ja Dievs uz tevi runā, tu vari nosponsorēt otru paklāja daļu. Viens cilvēks, es ticu, ka šāds cilvēks šeit ir, 2500 tu var atnest un noziedot. 2500 otrai paklāja daļai. Mēs jau ieplānojam pusi uzlikt tikai. Pagaidām. Ne tāpēc, ka nebūtu līdzekļi, bet tāpēc, ka vienkārši nav tik daudz tajā fabrikā. Ne veikalā, ne fabrikā. Tajā, kur mēs meklējam. Tātad, tas ir viens, ko tu vari izdarīt. Otrs. Jubilējas dievkalpojumam. Tu vari nosekt. Slavēšanas skolē nosekt svētību 2000 kalpotājiem. Viens pats, es ticu, ka šeit ir tāds cilvēks, kas viens pats var 2000 noziedot priekš tikai svētībai. Es ticu, ka šeit ir vēl cilvēks. Varbūt tu skaties internetā, lai Dievs to svētī. Un lai Dievs izlauž tavā kalpošanā un tavās finansēs kā ūdens aizsprosts. Un pārpludina tavu dzīvi. Konta numurs ir zināms. Mājas lapā. Droši. Tātad biļetes, tur ir papakaļ, lidmašīnas biļetes komandai. Tikai 1000. Šeit ir cilvēks, vai tur internetā viņš ir, kurš var to izdarīt. Vēl, uzturēšanās izmaksas komandai slavēšanas. Nu, kādi nieka 500 eiro, šeit noteikti ir kādi 10-20 cilvēki, kuri mierīgi var 500 nieki jau šodien te jums tev. Vai nepaņēmu līdzi? Mājās aizēja ieskaiti, vai te pat no telefona ieskaiti. Apgaismojuma un aparatūras īri uz svēkiem arī maksās, ka apmēram 1000 kaut kur. Šeit ir kāds arī, kas var tieši samaksāt tieši par šo īri. Nu, un par ventilāciju un tamlīdzīgi lietām mēs pagaidām nerunāsim vēl. Šobrīd tikai paklājas un krēsts, tas ir pats aktuālākais. Un vēl ir vajadzīgi cilvēki, kas atnāk. Nevis tikai viens raitis, 5. raiti. Šis ir cilvēks, kurš par, tā kā Dāvids. Kurš viss izdara viens. Tikai nu ļoti ilgi būs. Paldies, redz. Ļoti ilgi būs. Viņš viens ir to kabinetu tikai tagad knap sienas pabeidz. Vajag vīriešu rokas, kas var karkas ielikt šeit uz sienām un tā tālāk visu to reģipša. Jo projām darbi turpinās, bet ne pa naktīm. A, mēs pagaidīsim pēdējo brīdi un tā pa naktīm pierausim. Es tā domāju, ka mēs tā arī domājam, bet tā nevajadzētu darīt. Un vēl, es ticu, ka šeit ir cilvēki, kas var pieklājīgas summas ziedot katru nedēļu tieši būvē. Ieplānot konkrētu summu, tu mājās padomā, palūdz Dievu, parunā. Šis rakstvietas palās pats vienkārši. Ja Dievs tev liek, ja tev Dievs to liek darīt, tad dari tā. Ja Dievs tev to liek darīt, dari tā. Konkrēta summa, jo, lai mēs līdz gada beigām visu šo savēstu kārtībā, mums vajag būvē, katru reizi es pareiķināju, rūpi pareiķināju. Tu labāk matemātika māk droši vien, bet nekas. Apmēram 1250 šeit jābūt ir katru nedēļu. Būvē. Vai 1500 katru nedēļu šeit jābūt ir. Tas nozīmē mēnesī, tur 6 ir tā, un tā mūsu savilgs viss tur kaut kā tamlīdzīgi. Tur var pareiķināt. Tu vari būt kā daļa no šīs summas, kas dod regulāri. Lai vienmēr katru nedēļu šī summa tur ir. Tagad varu paspēlēt. Tagad tu padomā arī tagad, ko tu gribi dot. Lūdzu pats Dievu mājās. Un es šeit nenodarbojos ar izpiešanu. Es tev piedāvāju un novēlu, lai Dievs iet tev pa priekšu visās lietās. Kad tu esi kā Dāvis visās lietās. Kurš iet kambarī, kurš dod Dievu namam, kurš vienmēr aug, kurš vienmēr cīnās. Un kurš dar pārgalvīgas lietas un upurē pārgalvīgas upurs Jēzus vārdā, halleluja! Dod slavu Dievam! Nāc un ziedo! Un ja tu vēl nepazīsti Jēzu personīgi, ja tu nekad viņam neizteicis jā un atdevis viņam savu dzīvi, tad es runāju tieši priekš tevis. Un šī ir tava diena. Un tu var nākt šeit priekšā, es tevi aicinu, nebaidies. Dievs tev gaida, viņš tev ļoti mīl, un tev būs iespēja pieņemt Jēzu kā savu glābēju. Un atdot viņam savu dzīvi. Malič, ļoti labi. Ja tu zini, ka tavu dzīvi neiet uz debesīm, viņu neved uz debesīm,
un tu nepavadīsi mūžību kopā ar viņu, tad šodien labā vēsts un labā ziņa priekš tevis ir tāda, ka tu vari izvēlēties debesis un tu vari izvēlēties mūžīgo dzīvību, sakot Jēzum jā, un tavu dzīvi pagriežās pilnīgi radikāli uz otru pusi, uz to pusi, kur Dievs atrodas. Ļoti labi, maleči. Jēzus ļoti mīl, viņš grib dot mūžīgo dzīvību un viņš grib arī, viņš piedot grēkus. Un viņš arī dziedina un atbrīvo un svētī, kamēr mēs esam šeit virs zemes. Mēs lūksim pavisam vienkāršu lūkšanu. Es teikšu lūkšanas vārdus jums priekšā. Un jūs tos atkārtojiet aiz manis. Un cenšaties, ka tie ir teikti Dievam no jūsu sirds. Tāpēc, ka Dievs ir šeit, viņš dzird. Un lai jums būtu vieglāk, ja jums ir tā vieglāk, jūs varat arī aizvērt acis, lai... Nu, jūs varat koncentrēties uz lūkšanas vārdiem un domāt par Dievu, domāt lūkšanai līdzi. Tad mēs lūksim tagad. Dārgais debes Tēvs, es nāku pie Tevis lūkšanā. Es pieņemu lēmumu ticēt, ka Tu sūtīji savu dēlu Jēzu Kristu, kurš nāca un dzīvoja šeit virs zemes un kurš nomir pie krusta par visiem maniem grēkiem, kurš samaksāja ar savām asinīm pilnu cenu, kurš 3 dienas bija kapā. 3. dienā viņš augšām cēlās no mirušiem. Tagad ir uzņemts debesīs pie Tavas labās rokas. Un caur svēto garu viņš šodien ir šeit. Mīļais kungs Jēzu, es atzīstu, ka esmu grēcinieks. Un es nekādi pats sev nevaru izglābt. Tāpēc es lūdzu piedod visus manus grēkus. Mazgā un šķīstī mani. Es atdodu Tev savu dzīvi. Es vēlos, lai Tu kļūsti par manas dzīves kungu. Un es pateicos, kungs, ka visi mani grēki ir piedoti un ka mans dzīves ceļš tagad ved uz debesīm un man pieder mūžīgās dzīvības apsolījums. Tāpēc, ka Tu mājo manā sirdī tagad. Paldies Tev, kungs Jēzu. Amen. Amen. Tie, kas zālē, var dot aplausus.